Reinis Sošinieks, mūsu kolēģis no sporta ziņām, ir devies kaut kur ārā. Un viņam šodien pavisam īpaša intervija, ja var tā teikt. Noteikti īpaša intervija ar jauno pasaules junioru čempionu šķērpešanā. Labrīt, es jau sauļojos ārā aptuveni 20 grādi, saulīt spīt, nedaudz apmācies dienvidu austrumu vējuši un 7. Labvēlīgā laika prognoze. Labi, labi, neticiet, ko es stāstu. Es neesmu šeit, lai stāstītu laika ziņas, bet gan parunāt par sportu. Un daudziem jau šis šķērpetnei pasaulē ir zināms, bet plašākajai auditorijai viņš kļūst zināms pēc tam, kad pasaules junioru čempionātā tika izcīnīta šī te zelta medaļa. Man šobrīd blakus Gatis Čakšs, pasaules junioru čempions šķērpešanā. Labrīt! Labrīt! Tu tikai vakar, 10. Vakarā atgriezies no Amerikas Savienotajām valstīm. Saki, kā tev tagad rīts vakars vai kas tur? Man tagad ir visi iespējami apstākļi, tagad arī neesmu izgulējies vēl. Un... No rīts. Pirmo reizi bija Amerikas Savienotajās valstīs. Saki, kāda tur iespaidi? Un vai bija tā, ka viss kā filmās redzēts, tā arī tur izskatā? Nu, nav gluži tā kā filmās, kā izskatās. Mēs jau arī bijām tā kā lauku tādā nedaudz tādā pilsētiņā, bet... Cilvēki ir vienkārši fantastiski un viss tā apkārt. Nu, tur tiešām rūpējas par cilvēkiem ļoti, ļoti patīkams sajūtas piedzīvojās. Vai? Pastāst par to aklimatizāciju. Es jau nedaudz pieskāros šai tēmai, arī aizlidojot uz turieni. Tu šeit teici 27 stundu lidojums apakaļ. Nu, uz turieni gan jau kaut kas līdzīgs bija. Kā tu spēji aklimatizēties un iziet uz sacensībām ar skaidru galvu? Nu, uz turieni bija, man liekas, ka 25 līdz 26 stundas aptuveni, un es mēģināju vienkārši noturēties pēc iespējas ilgāk, nu, bezmiegā, lai varētu uzreiz kā aizbrauc tur un viņu laikā iejusties, un es arī kā aizbrauc uzreiz biju 11. Jau gulēt, un pirmās dienas ļoti labi aklimatizējās, viss bija kārtībā, un pēc tam jau uz sacensību dienām sākās jau kaut kādi nelieli murgi. Pastāst, parādi mums to savu medaļu un cik grūti tā nāca, kā tu pats es teicu, nu, nebija tie labākie metieni, taču tavs treneris teica gan kā labākā metiena sērija mūžā. Kā tu pats vērtē to ceļu līdz šai medaļai? Nu, sākumā jau kvalifikācijā, tur jau bija liels viens murks. Man pirmais metiens bija tie 68 metri. Un it kā jau tur stablo es redzēju, ka es esmu sestais, bet es domāju, nu tas ir manā grupā tieši. Bet pēc tam es sapratu, ka es esmu joprojām vēl labākais savā grupā. Un tad sekoja otrais metiens, un otrajā metienā es nenormāli iesitu ahilu. Un tas bija ļoti sāpīgi, un trešajā metienā arī nekas nesanāca. Tāpēc es arī jau uz finālā domāju, ka ļoti paveicās ar kvalifikāciju. Un, fināls sacīkstēs es arī iesāku izmēģinājumu ar ieskrienu, visu pārējo, un galīgi vispār nekas nesanāca, un pēc tam izmēģināju ar mazo marku, nu, tas ir tādu pieskrienu pietipināšanu, un Lodzgrēju treneris teica, lai es metu arī no tāda, un tad es arī tā turpināju, un vienkārši tos pirmos trīs metienus jau es izmetu, es jau zināju, ka esmu jau finālā astotniekā, un es pie sevis nodomāju, nu vienam tak ir jāizsprākst vienkārši, jā, un tad, nu, pēdējais arī iznāca tāds. Nu, visus pēdējie, tātad 5 metieni jau bija pāri 70 metru robežoj, un pēdējais vispār bija tas labākais, 74 metri, 4 centimetri personiskais rekords. Tu tikko teici, ka treneris deva norādījums. Andrejs Vaivats vai treneris, kas bija uz vietas? Treneris, kurš bija uz vietas, bet noteikti arī es domāju, ka mans treneris ar tāpat pateikt, jo, nu, tur acīm redzam, varēja redzēt, ka tiešām labāk iznāk tā, nekā es mocos ar garo ieskrienu. Pie tā vēl jāpiestrādā. Klau, es dzirdēju, ka tavs treneris vēl vairāk par tevi priecājoties, kā ir? Nu, es domāju, gan. Nu, es nezinu, es pats jau esmu nenormāli priecīgs, un es arī esmu priecīgs, ka mans treneris ir ļoti priecīgs. Un viņš varētu arī būt baigi iepriecināts, jo mēs esam, šo mērķi mēs jau sen bijām nostādījuši, mēs visu laiku esam trenējušies uz to, un jā, patīkam sajūta, ka es varu kaut ko tādu piepildīt. Tu pats nāc no Jelgavas, tā mamma ir sporta skolotāja, tavs mazākais brālis arī trenējās jau šķērpmešanā. Pasaka, kāpēc izvēlējāties šķērpmešanu? Treneris ir teicis, ka tu varētu būt jau līderis vairākās vieglatlētīgas disciplīnās, arī ar šādu savu fizisko formu, kā tev ir. Kāpēc šķērps? Jo man jau no bērnības jau mamma stāstīja, ka es nevarēju vispār nosēdēt mierīgs. Ja ir akmens kaut kur mētājis ceļmalā, es vienmēr viņu pacelšu un mēģināšu kaut kur aizmest. Un, tas... Cerams, ne pa kaimiņu logiem. Tas jau nebija tā.
Bet, nu jā, man vienmēr jau ir sen paticis jau mest kaut ko un es uzsāku ar bumbiņu mešanu un tas jau bija skolā, kad jau visi jau tur mani klases biedrs jau, nu 5., 4., 6. Klase bija tā, ka jau visi tur priecīgi, o, baigi labi met, vai ne? Un tad viss tā aizgāja, mamma pateica manai trenerei pirmajai Lailai Naglai un viņa mani sāka trenēt uz šēpu un tad jau es aizgāju uz Murjāņiem. Tev ir 19 gadi, 25 gadu vecumā laikam ir tas, nu, tie sākas tie brieduma gadi. Kā tu vērtēsi sevi varbūt starp iepriekšējiem pasaules junioru čempioniem šķēpmešanā, kur varbūt jau ir pārmetuši pāri 80 metriem? Kad tu redzi sevi, nu, savu šķēpu lidojumu pāri 80 metriem regulāri? Nu, es jau jūtu, ka... Jau tagad es jūtu, ka es varētu daudz tālāk, jo es arī no tā mazā ieskrienu, es jau izstāstu. Nu, es tikai sapratu to, ka ir labs rezultāts, tad, kad jau skatītāji bija tribīnēs, jau sāka tur jau cēlās kājās un nu, sapratu, ka ir labs. Un es domāju, ka nu, 25 gados es mēģināšu atskatīties un domāšu, kāpēc nesametu tālāk vai arī vēl kaut ko. Nu, gan jau tā arī būs, jo jau tagad jau es jau biju arī jauniešos, es jau visu laiku domāju, kāpēc nevarēju tālāk aizmest, ja tagad ir tāda. Nu, tā. Nedaudz par nav nākotni. Tu jau teici, ka mācies Murjāņos drīz pabeigs. Es jau esmu pabeidzis Murjāņus 12. Klasu un tagad es godīgi vēl nezinu, ko es tajā darīšu, bet nākotnē, nu, es zinu konkrēti to, ka es trenēšos, to es zinu tiešām. Mums ar treneru vēl ir plāns, varbūt ja labi viss sanāk, varbūt tiešām var tikt uz Rio de Janeiro, un tas būtu ļoti patīkami, jā. Salīdzinoši nesen, man liekas, tu vēl sliecies iet uz kādu universitāti mācīties, kādas tēmas varbūt, bet beigās laikam Latvijas sporta pedagoģijas akadēmija un maksimāli treniņi daudz, kā tu pats jau pieminēji tikko Rio. Nu, jā, ar Latvijas sporta pedagoģisko akadēmiju sanāca, kā sanāca. Tur bija, nu, es nevarēju piedalīties fiziskajās atlasēs tikai tādēļ, ka es biju pasaules čempionātā. Nu, nu, ja viņu noteikumi, tad tā arī, lai tas paliek, bet, nu... Nu, tas vien nozīmē, ka kārtīgi atrenēs, ka tavs ceļš varbūt ir sports. Tieši par sportiskajiem panākumiem pastāsti, kas ir tādi tuvākie mērķi, ko tu gribētu sasniegt, un varbūt arī tālākie. Nu, viens ir sasniegt olimpiskās spēles, bet, nu, noteikti pēc tam, pēc vairākiem gadiem būs arī kaut ko izcīnīt. Nē, nu, noteikti jau šis jau man panākums jau ļoti jau iespaidoja turpināt šo mērķi līdz galam. Noteikti vēlos tikt uz olimpiskajām un, ja iespējams, varbūt nu, ne uz šīm, nu, šīm bet nu, nākošajām varbūt pat var labu vietu cīnīties. Bet tas vēl ir viss procesā. Kad bija mazāks, noteikti arī redzēju, kā met mūsu slavenākie šķēpmetēji. Tev ir kāds no viņiem varbūt tāds, uz kura sasniegumus tu gribētu atkārtot, kura tehniku tu gribētu atkārtot, vai varbūt tu skaties uz pasaules labākiem šķēpmetējiem? Nu, es jau no bērnības jau man ir Lūsis jau paticis, viņš arī ir dzīvojis blakus manām mājām un man tiešām viņš ir treners vienmēr ir stāstījis visu par viņu un man patīk, ka, piemēram, Matt Kovals, es zinu to, ka viņš varētu tālāk daudz, bet nu, un es arī skatos vairāk arī uz pasauli. Man ir divi cilvēki, kuri visvairāk patīk. Tas ir Jan Železni un Torkilcens Andrēs. Novēl tev iemācīties daudz no šiem vīriem un darīt tā, lai pēc tam visi jaunie skatās atkal, ko tas čakš, kā viņš to izdarīja, kā viņam tas sanāca. Tu jau teici pa Murjāņiem, nesen Latvijas olimpieši vairāk, kas jau ir izcīnījuši medaļas un kuri ir pabeiguši Murjāņus, uzrakstījuši atklāto vēstuli par to, lai es redzētu skaidrību, kas notiks nākotnē ar Murjāņiem. Pastāsti, kādas ir tās runas turpat iekšienē, ka tu pats esi mācījies un kādi ir tie treniņa apstākļi vai tiešām tā situācija tur traki? Nē, nu, treners, piemēram, treniņa apstākļos mēģina to tā neizvērst. Viņš mēģina trenēt, kā ir vienmēr trenējis, bet, nu, savstarpēji runājoties vai arī, nu, vispār skolā, nu, tur tā ir drausmīgi liekas, nu, ka grib aizslēgt tiešām vienīgo skolu Latvijā, kuru, nu, tiešām es esmu pateicīgs to, ka mani mamma dabūja, nu, ne viņa dabūja, bet treners mani uzaicināja uz Murjāņiem un mamma mani piespieda, lai es eju, jo es sākumā biju tāds bailīgs.
Es esmu tiešām ļoti pateicīgs tam un esmu priecīgs, ka esmu pabeidzis Murjāņu sporta ģimnāziju, jo es domāju, ka tas ir tikai dēļ Murjāņu sporta ģimnāzijas un mana trenera, ka esmu sasniedzis šādus rezultātus. Viennozīmīgi es vēlos, lai Murjāņi paliek un būtu, jo tāpēc arī es vēlos, lai mans brālis tur ietu, jo es gribu, lai viņš sasniegtu tādus pašus sporta panākumus kā es. Nu, protams, vēl varbūt sasniegšu to augstākus. Novēlu tev noteikti sasniegt augstākus, novēlu arī valdības vīriem sadzirdēt tavus vārdus, ka Murjāņi ir nepieciešami. Pavisam īsi, nu kā tu nosvinēsi šo te medaļu, brauks atpūsties uz laukiem vai pie ģimenes, vai arī nav laika atpūtai un jāsāk gatavoties jau nākamajam sacensībām? Praktiski jau nav atpūta, jo tūlīt ir Latvijas čempis pieaugušajiem, kuri nu, vajadzētu nostartēt, gribas tā, lai sezona ir piepildīta pilna ar sacensībām. Un svinības jau ir tas, ka jau, ka es redzu, ka man vecāki ir priecīgi, visi ir priecīgi un tiešām draugi sagaidīja mani fantastiski. Un jau vakar, jau tad, kad es jau teicu, trijos naktī aizgāju gulēt un vienkārši jau nu, pasaidēšana bija ar draugiem, ka visi man tā... sagaidīja jau lidos tāpat visam, jā. Paldies, vēlreiz apsveicu tevi ar šo lielisko panākumu. Cerēsim, ka vēl daudz intervijas ar tevi sarunāšu un par lieliem un lielākiem panākumiem. Un Latvija ir šķērtnetē lielvalsts. Es ceru, ka tu turpināsi šo te faktiņu, kas jau daudz kārt ir izskanējis. Tas bija Gatis Čakš, Latvijas un pasaules čempions junioriem šķērtmešanā. Mēs noteikti par viņu dzirdēsim. Paldies, ka šorīt atnāci. Vārds kolēģiem.